Naktī uz pirmdienu Latviju no dienvidrietumiem sāk šķērsot pazemināts spiediena apgabals, kas strauji pieņēmās spēkā, kļuva par ciklonu, un līdz ar šo ciklonu bija saistīta arī plaša, spēcīga nokrišņu zona, kas daudzviet rietumu un centrālās rajonās atnesa ilgstošu, stipru lietu, un nokrišņu daudzumu daudzviet ap 15–30 mm, bet Kolkas meteoroloģiskā normas stācijā pat 54,7 mm. Zemgalē bija arī dažas zibens izlādes, un tad piedāvāja atskatīties, kā tas viss norisinājās skatā no Jelgavas. Intensīvais lietusgāzes turpinājās, kā rezultātā kopējais nokrišņu daudzums 6 stundu laikā sasniedz 29,3 mm, kas ir ceturdaļa no visas mēneša normas, un šeit arī 2 zibens izlādes, lai arī tālumā mākoņos tomēr pērkons bija dzirdams, diemžēl to nepaspēja ierakstīt. Bet šis ir tikai zemais starts nedēļai, kas turpinājumā izskatās būt dinamiska, ar spēcīgiem negaisiem bagāta.